Ir tik labi būt atpakaļ. Vaniļas ar šokolādes brauniem un saļo karameli. Jūs tikai paskatieties. You never feel the way I feel. You don't know if my love is real. Baby, listen to me, here's the deal. When you're not here, I'm not the same. Ak, mans Dievs, ir tik labi būt atpakaļ. Čau, mani mīļie! Esiet sveicināti atpakaļ, esiet sveicināti jaunā vlogā. Es neesmu likusi YouTube video aptuveni mēnesi, un to varētu pielīdzināt aptuveni gadam. Es zinu, ka daudzi no jums ir noilgojušies pēc maniem video, un es pati esmu ļoti priecīga būt atpakaļ un būt atpakaļ kopā ar jums un dalīties ar savām dzīves gaidām. Bet ja nu gadījumā jūs man nesekojat Instagramā un jūs esat palaiduši garām pēdējos video un īsti nesapratāt, kāpēc es biju pazudusi, tad es jums varu pateikt to, ka man atkal bija nedienas ar manu kameru. Visu šo mēnesi mana kamera bija remontā. Pēdējie pāris vlogi, kurus es filmēju, tika filmēti uz telefona, lai gan es ļoti centos turpināt filmēt un iepriecināt jūs ar dažādiem video, mani pašu kvalitāte neapmierināja tik ļoti. Es tomēr sapratu, ka šī telefona kvalitāte, gribot, negribot, nav tik laba. Arī rediģēšanas process ir daudz sarežģītāks, līdz ar to, lai cik man ļoti arī negribējās, es paņēmu sava veida atvaļinājumu, kas noteikti nāca man par labu. Bet kas tad šī mēneša laikā ir noticis, ko jūs esat palaiduši garām? Es centos likt mazos īsos video shorts formātā, lai jūs varētu ieskatīties vismaz ikdienā. Tomēr es saprotu, ka lielos vilcienos nevarēja saprast, kas notiek aiz kadra. Bet ja es atskatos uz februāri un kas tad šajā mēnesī notika tāds vērā ņemams, tad es pilnīgi noteikti gribu pieminēt mūsu Barcelonas braucienu. Mums gāja ļoti labi, mēs atpūtāmies, izbaudījām. Katru dienu staigājām ļoti daudz, aptuveni 30,000 soļus. Es biju nedaudz nobežījusies par to, ka man varētu būt grūti, bet nē, es tvēru katru mirkli un tiešām baudīju, jo es saprotu, ka šis viennozīmīgi visticamāk 99,99% šis bija pēdējais brauciens, pirms mēs kļūsim par 2 bērnu vecākiem. Tā kā es centos tiešām baudīt un tiešām tvert katru mirkli, un tas mums arī izdevās. Un, protams, vēl viens notikums, kas ļoti iespiedās mums atmiņā, ir mēs uzzinājām, ko mēs gaidām. Ja jūs man sekojat Instagramā, jūs noteikti jau zinat, bet ja jūs man nesekojat Instagramā, tad saglabāsim intrigu. Jūs jau pavisam drīz uzzināsiet, kas mums būs. Tā kā mani mīļie, es esmu ļoti priecīga būt atpakaļ. Man ir daudzas video idejas, man ir daudzas paciņas, kuras es esmu turējusi vairāku nedēļu garumā neatvērtas, jo es gribu atvērt viņas kopā ar jums. Vienu paciņu, kuru man rokas niez visu laiku viņu atvērt, bet es tomēr sagaidīju to brīdi, lai atvērtu šo paciņu kopā ar jums.
Jā, es esmu priecīga būt atpakaļ. Ak, Dievs, es ceru, ka visu šo laiku jums netraucēja televizors fonā, jo mazais runcis, viena lieta, kas nemainās, mazais runcis atkal ir slims un atkal ir mājās. Bet tagad es domāju, ka es pastrādāšu pie datora, man ir jāapmaksā pāris rēķini, jāuztaisa pāris pavadzīmes, jāatbild uz ēpastiem, katrā ziņā nekas tāds super aizraujošs un būšu pie jums atpakaļ pēc neilga brītiņa. Kā man patīk šādas dienas, kad es atgriežos mājās un saprotu to, ka es esmu izdarījusi pat vairāk nekā sākotnēji bija plānots. Tādas dienas ir vienkārši izcils, bet jā, mēs burtiski tikko atgriezāmies atpakaļ mājās. Pēdējās 5 stundas ir bijušas ļoti produktīvas un ļoti veiksmīgas. Markusiņu es aizvedu pie omītes un pati es aizbraucu uz tikšanos, kura bija ļoti veiksmīga. Pēc tam man bija paredzēta vēl viena tikšanās, bet viņa diemžēl pārcēlās uz nākamo nedēļu. Un es izdomāju, tā kā man ir brīvs laiks, es gribu viņu izmantot liederīgi, tad es aizbraucu uz zāli, patrenējos. Jā, es esmu atgriezusies zālē un es esmu super priecīga un apmierināta par to. Par visu par un ap savu atgriešanos zālē es pastāstīšu kādā no nākamajiem vlogiem. Šodien man bija kardio treniņš, sasniedzu visus savus personīgos rekordus, par ko esmu ļoti apmierināta. Iegāju tādos veikalos, tā skaitā drogās, un pēc tam braucot jau pakaļ Markusiņam, es braucu garām Āgenskalna tirgumu, un man ļoti sagribējās svaigas, garšīgas zemenes, tāpēc es iebraucu Āgenskalna tirgu, nopirku svaigas zemenītes, kuras smaržo vienkārši fantastiski. Nomazgāju jau kādus 5 markusam, Markus jau sēž un bauda, un tad arī pa ceļam ārā es iegādājos šo te molberta saldējumu. Es padomāju, ka ja jau man ir bijusi tik veiksmīga diena, ka es gribu sevi paldināt ne tikai ar zemenēm, bet arī ar saldējumu, un ja es piegāju pie meitenes un pajautāju, kāda viņiem ir populārākā garša, un viņa teica, ka populārākā ir vaniļas ar šokolādes brauniem un sāļo karamelu. Un es paņēmu ne tikai šo te burciņu uz mājām, bet paņēmu arī trauciņā nogaršot. Un tas ir vienkārši fenomenāli garšīgs saldējums. Tā kā es priecājos, ka es ļoti priecājos, ka es iegādāju šo saldējumu. Tagad man būs našķis dienām, kad man gribās. Runājot par našķiem, es gan cenšos sevi nedaudz ierobežot, jo es teikšu, ka es sevi dikti lutinu šajā grūtniecībā un neko sev pilnīgi neatsaku. Tas arī ir daļēji iemesls, kāpēc es atgriežos zālē, jo es saprotu to, ka mana ikdiena ir pārāk mazkustīga. Bet jā, par to citā video. Tagad es gribu parādīt, ko es iegādājos drogās. Nekas daudz, bet ir pāris lietiņas, kas tiešām ir interesantas. Sākot ar visneinteresantākajām lietām, es nopirku Oral-B mutes skalojumu līdzekli un Oral-B zopastu. Godīgi, šis ir mans mīļākais kombo, un jā, visbiežāk mēs iegādājamies tieši šo te kombo. Man ļoti patīk gan mutes skalojamais līdzeklis, gan arī šī te zopasta. Es esmu izmēģinājusi visādus mutes skalojamos līdzekļus, un tieši šīs man patīk vislabāk, jo viņš ir ļoti atsvaidzinošs, bet tajā pašā laikā ļoti maigs. Daudziem mutes skalojamiem līdzekļiem problēma ir tā, ka, manuprāt, izskalojot muti, nav pēc tam patīkama pēcgarša, bet pēc šī nekā tāda nav.
tad es paņēmu Domol salvetes. Man ļoti patīk, ka man viņas ir mājās, jo ar mazu bērnu šmuces notiek katru dienu, ja ne vairākas reizes dienā, tāpēc jā, man patīk, ka man mājās ir tādas mitrās salvetes. Un tad es paņēmu 2 jaunumus. Ja godīgi, es uz drogām devos tikai vienīgi tāpēc, ka es meklēju sev jaunu sejas masku, attīrošo sejas masku. Man ir ļoti daudz mitrinošās sejas maskas, un man ir mana mīļākā attīrošā māla maska no Rituals, bet es gribēju kaut ko nedaudz vienkāršāk, jo teikšu, ka man nevienmēr gribās ķēpāties, jo es jau esmu jums rādījusi vlogā, kad tur ir jāņem pulverītis, jāšķaida ar ūdeni, pēc tam jāsmērē arī šīs te maskas noņemšana ir diezgan sarežģīts process, principā vienmēr ir jāiet dušā. Tāpēc jā, es iegāju drogās ar domu, ja kaut ko atradīšu, tad atradīšu, ja neatradīšu, tad neatradīšu. Un vienīgā maska, kas man iekrita acīs, ir šī te melnā maska no Biovenes. Teikšu godīgi, esmu pavisam godīga un atklāta, es nelieku vispār nekādas lielās cerības uz šo līdzekli, bet kas to lai zina? Kā mēs zinām, nevienmēr dārgākais produkts ir tas labākais, dažreiz izrādās, ka arī lētāks produkts var būt pat ļoti labs. Es domāju, ka es pamēģināšu šo masku jau šodien. Un vēl viena lieta, ko es ieraudzīju, kas man likās ļoti, ļoti interesanta arī no šīs te Biovene firmas, es ieraudzīju šādu te intensīvi mitrinošs serums ādai zem acīm. Un man iepatikās tas, ka šis produkts ir rullīša formā. Un mans plāns ir glabāt šo rullīti leduskapī un vienkārši no rīta pēc tam, kad es esmu uzklājusi, pagaidiet, jāapstāst, kā viņu liet, uzklājiet uz tīras sausas ādas ap acīm ar lodveida aplikātoru palīdzību. Katrā ziņā jā, es domāju, ka šis produkts īstenībā varētu būt interesants. Pastīsimies. Smaržo labi, jo, jā, es teikšu atklāti, dotajā brīdī es jūtu, ka es nedaudz sāku pampt. Un tāpēc, jā, es meklēju visus iespējamos veidus, kā no rītiem dabūt pampumu no sejas. Bet jā, šis ir interesants produkts, manuprāt, arī ļoti kompakts un ērts lietošanai. Tā kā pamēģināsim rīt no rīta. Bet tagad es domāju, ka es ķeršos klāt vakariņām. Nav nejausmas, ko taisīt, godīgi neko negribās taisīt. Tas, ko es daudz labprātāk darītu, es iesaistos dīvainā ar tasi tējas un atpūstos, bet es saprotu, ka citi šī nama iemītnieki iespējams gribēs vakariņas. Nomazgāju kosmētiku un godīgi man ir ļoti liels slinkums, bet es jums apsolīju, ka mēs pamēģināsim šo te sejas masku. Es esmu nedaudz apslinkusi un labprāt nemēģinātu šo te sejas masku, bet tā kā es jums apsolīju, tad pamēģināsim. Šāda te pudelīte patiesībā tilpums ir diezgan liels. Ziniet, smarža ir super patīkama. Un es izlasīju, ka šo masku ir jāsmērē uz tām zonām, kur ir paplašinātas poras un kur varbūt
melnie punktiņi, ka šo masku nevajadzētu smērēt uz visas sejas. To es noteikti arī nedarīšu, bet es uzsmērēšu uz deguna, uz vaigiem, uz pieres un uz zoda. Un jā, mani pārsteidza tas, ka šī maska ir jātur diezgan ilgi, veselas 30 minūtes. Bet, tā kā man vēl ir jānovāc līdz galam virtuve, un mēs noteikti skatīsimies nemīlētos, tad 30 minūtes ir tieši tas laiks, ko es varu veltīt sejas maskai. Ir pagājušas 27 minūtes, un kamēr ir reklāma, es gribu noņemt masku. Au, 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 au. Au. Tagad es saprotu, kāpēc bija rakstīts nesmērēt tur, kur var būt mazie sejas matiņi. Šajā zonā bija sāpīgi. Jūs gan jau kā, es nezinu, vai jūs redzēsiet, bet dažas poras ir iztīrītas. Kā jau teicu, lielas cerības es uz šo masku neliku, bet man jāsaka, ka maska viennozīmīgi nav slikta. Es domāju, ka viņa varētu būt visiedarbīgākā pēc garas dušas, vai ja jums mājās ir vanna, tad pēc garas vannošanās, kad visas poras ir atvērušās, tad es domāju, šī te maska no T zonas un vispār no tām zonām, kur ir paplašinātas poras, viennozīmīgi var dabūt ārā netīrumus. Vienīgais, kas man ir jāsaka, ka vienīgais, ko es noteikti varu teikt, ka dotajā brīdī mana seja deg. Bet sejas āda ir ļoti, ļoti, ļoti gluda un mīksta. Čau, mani mīļie! Labrīt! Labrīt laikam ir teikt mazliet nepieklājīgi, jo pulkstens ir gandrīz 12. Un jā, es tikko beidzu taisīties dienai. Ir dienas, kad es šajā laikā esmu jau padarījusi lielāko daļu darbu, bet tā kā mēs ar mazo Runci esam mājās un mēs pavadījām rītu kopā, es kārtīgi ar viņu izspēlējos, pavadīju ar viņu laiku, lai tagad, mani mīļie, es varētu pievērsties jums. Esmu ļoti, ļoti priecīga, jo jā, tas brīdis beidzot ir pienācis. Es gribu ar jums uztaisīt unboxingu šai te kastei, kura pie manis ir jau mēnesi. Man jāatzīstās, ka es pavisam nedaudz esmu ieskatījusies, jo man vienkārši niezēja rokas, teikšu, kā ir. Bet jā, kopumā es esmu super priecīga, jo šis ir mans tāds kā pirmais luksusa klases pirkums, un es par to ļoti priecājos un esmu ļoti gandarīta. Vai jūs esat gatavi? Es domāju, ka mēs beidzot varam taisīt vaļā! Polsterējumi. Tā. Vai jūs esat gatavi? Tātad. Kā jūs domājat, kas tur ir iekšā? Apstādiniet video un uzrakstiet komentāros, kā jūs domājat, kas tur ir. Protams, ja jūs man sekojat Instagramā, jūs jau zinat, kas tur ir iekšā. Šādā te
maisiņā. Viņa ir tāda skaistule. Jūs tikai paskatieties, cik šī somiņa ir perfekta. Es viņu ieraudzīju un es viņā iemīlējos. Es esmu vienkārši aburta. Tā ir somiņa no Chloe, Seed by Chloe. Somas nosaukums ir Chloe Mara Evening Bag un tonis Motī Grey. Ja nemaldos, es katrā ziņā atstāšu linku, lai jūs arī varētu paskatīties. Šāda te viņa izskatās. Šāda ir iekšiņa, ļoti izskatās, ka šī somiņa ir arī diezgan ietilpīga. Te noteikti ieies mans telefons un kredītkartes un pūderis un lūpu krāsa. Katrā ziņā viss tas, kas nepieciešams, kad tu kaut kur dodies. Katrā ziņā, jā, esmu ļoti priecīga par savu jaunāko luksusa klases pirkumu. Un domāju, ka es šo somiņu valkāšu daudz un dikti. Katrā ziņā es linku atstāšu video aprakstā, ja nu gadījumā jums arī interesē. Bet kopumā, jā, manuprāt, viņa ir perfekta. Tā kā jā, mani mīļie, es domāju, ka ar šo es finišēšu šo vlogu, iešu jau tūlīt pat arī viņu rediģēt, lai jau šodien izliktu viņu laivā. Tā kā jā, ja jūs šo video skatāties otrdienā, 12. martā, tad zināt, ka es šo video daļu esmu filmējusi šodien. Tā kā jā, paldies, ka bijāt ar mani, paldies, ka skatieties šo video. Man ir neiedomājams prieks būt atpakaļ un tiekamies jau vistuvākajā nākotnē. Atā!